mūsu mazajā Latvijā zelta rudens dažādos novados iestājas atšķirīgos laikos. Kāpēc tā un kur to atradīsim visātrāk? Kā noskaidrojām, rudens Latvijā ir pats noslēpumainākais gada laiks, jo zinātnieki to ir pētījuši viss mazāk. Līdz ar to arī informācija par rudens iestāšanos ir visai nosacīta. Mēs esam analizējuši no 1927. Gada datus, un tās tendences ir tādas, ka atsevišķos punktos lapas sāk dzeltēt vēlāk, bet ir arī kaut kādi punkti, kur rudens iestājas vēl agrāk nekā kādreiz, un tad mums, diemžēl, nav vēl tāda... Nav atbildes uz jautājumu, kāpēc. Tāpēc mēs ļoti aicinām iedzīvotājus ziņot par rudeni, jo man liekas, ka zelta rudens Latvijā ir viens no skaistākajiem gada laikiem. Ja reiz dažādās Latvijas teritorijās rudens iestājas atšķirīgos laikos, tad kas ir galvenie iemesli, kādēļ dažviet lapas kokiem nodzeltē ātrāk? Dienas garuma samazināšanās, pakāpeniska temperatūras samazināšanās tuvojoties rudenim, augiem signalizē par to, ka tuvojas skarbi laika apstākļi, kuros augi nevarēs uzņemt ūdeni no zemes, jo zeme būs sasalusi, dienas būs gaužām īsas, līdz ar to augos dominējošais zaļais pigments klorofils nevarēs ražot. Ogihidrāts, tātad organiskās vielas un pamazām klorofils jeb zaļais pigments sāk noārdīties. Zinātniekiem patīk statistika, un tad vidēji tas ir apmēram 22. Septembris bērziem, un tad apmēram arī kļavas pēc dažām dienām var sāk sārtoties, bet visagrāk ir liepas un ievas, ko mēs varam redzēt dzeltējot, bet tas arī ir nedēļa pirms bērziem. Rīgā pagaidām vēl ir salīdzinoši zaļš, taču kuras tad ir tās vietas Latvijā, kurās zelta rudeni varēsim vērot visā ātrāk? Ja pavasaris mums iestājas Latvijā no dienvidrietumiem un pakāpeniski divu nedēļu laikā aiziet uz ziemeļaustrumiem, tad rudens ir pretēji, kad mēs skatāmies no alūksnes augstienes tālā uz zemienes uz leju, bet tas, protams, gadu no gada atšķirās. Pirmās lapas sāk krāsoties kokiem tajās vietās, kur temperatūra, kā saka, straujāk pazeminās, kur ir vērojama strauja temperatūra maiņa, bet kā jau minēja, visintensīvākā un aktīvākā, kā krāsošanās saistībā ar temperatūru ir novērojams tajās vietās, kur temperatūra stāvi nokrītās, bet tikai līdz zemajām pozitīvajām temperatūrām, tātad nedaudz virs nulles. Gadu no gada tas atšķirās, bet iespējams, ka alūksnē varētu priecāties visagrāk par dzeltenajām lapām, tāpat arī Latgales iedzīvotāji. Un visvēlāk rudenis varētu būt pie jūras zemienē, kas ir šeit no Liepājas Ventspils. Zelta rudens Latvijā iestāsies pavisam drīz, taču tiem, kas nespēj sagaidīt, pirmā vieta, kur to varēs ieraudzīt, būs alūksnes pusē.